Re, viss ēters ir te! Aizvadītajā komandanta stundas naktī sākti 348 administratīvie procesi par ierobežojumu neievērošanu. Un salīdzinot ar notikumiem Gulbenes pusē, galvaspilsētā aizvadītā nakts bijusi mierīga. Par to pārliecinājās mani kolēģi Ivors Žepickis un Zanda Ozola Balodi. Visbiežāk cilvēki sodīti par atrašanos ārpus mājas bez attaisnojoša apliecinājuma vai personas dokumentiem. Un turpinājumā reportāžu par komandanta stundu Rīgā. Pulksteni 8:00, kad visā valstī sākas komandanta stunda, galvaspilsētas ielas sāk tukšoties. Tomēr ielās automašīnu netrūkst, un tajās lielākoties brauc cilvēki no darba. Piemēram, te mājup steidzas ģimenes ārsta. Labi, ka vismaz pašapliecinājums ir. To jau es esmu sadusi. No darba atgriežas arī kafejnīcu, ēdnīcu un restorānu darbinieki. Pašapliecinājums sagatavots un ceļu drīgs droši turpināt. Nu, nav patīkami, bet jūs zināt, ka ļoti daudz nozares turpina strādāt. Mēs kā sabiedriskā ēdināšanā mēs arī līdz 7:00 strādājam, bet nevienmēr paspējam laicīgi. Piekdienas vakarā reizēm ir daudz pasūtījumu, cenšamies paspēt līdz 8:00, bet nevienmēr sanāk. Neilgi pēc komandanta stundas sākuma ceļu policija aptur kādu vīrieti bez pašapliecinājuma, bet tā kā mājas tepat ap stūri, viņš saņem mutisku aizrādījumu. Damoj. Es eju mājās. Palīdzēsim aizpildīt. Tā viens pēc otra tiek apturēti gan taksisti, gan kurjeri, gan māju braucēji. Visiem mūsu ceļā sastaptajiem dokumenti ir kārtībā un pašapliecinājumi sagatavoti. Arī Rīgas pašvaldības policijas apturētajam autotransportam pašapliecinājums sagatavots. Taču krietni mazāk paveicas suņa Bruno saimniekam Mārim, kurš staidzinot draugu aizgājis krietni tālu no mājas un pašapliecinājumu līdzi nav paņēmis. Rīgas pašvaldības policija? Jā. Varētu palūkt lūdzu atrādīt pašapliecinājumu, kāpēc atrodaties ārā pēc 18:00 vakarā, un persona apliecošu dokumentu arī varētu palūkt. Zināju par pašapliecinājumu, kad tu dodies no darba vakarā, piemēram, es viņu arī pagājušajā nedēļā pildīju, bet dodoties ar suni pastaigājis, bija domājis, ka nevajag pašapliecinājumu. Vīrietim piemēro 20 eiro sodu. Par nozīmīgāku pārkāpumu sots var sasniegt pat 2000 eiro. Dodoties tālāk, Rīgas pašvaldības policija netālu no centrālās stacijas sastop vīrieti un sievieti. Apskatīt Rīgu atbraucām, bet jums te komandanta stunda, kā izrādās. Aleksandrs un Jeļena ir Ukrainas pilsoņi, kas nulē ieradušies ar autobusu no Tallinas, un nu pat uzzinājuši, ka viņiem nav nakts māju. Jā, mēs sagatavosim personām pašapliecinājumus, lai viņiem būtu, kā arī palīdzēsim atrast vietu, kur viņiem nakšņot, jo hostels, ko viņi noīrējuši, vairs nedarbojās, viņa vairs nav, līdz ar ko mēs palīdzēsim personām atrast mājvietas. Lai gan kopumā lielākajai daļai policijas uzrunāto dokumentu ir kārtībā, visas aizvadītās dienas laikā uzsākti 348 administratīvie procesi par pārkāpumiem komandanta stundas laikā. Zanda Ozola Balodi, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.